Ik ben Kees van Dun. Es esmu Kees van Duns un strādāju kā ārpus pakalpojuma sniedzējs Nordaspolderas reģionā Rutenas municipalitātē. Mums ir 35 darbinieki, 25 traktori, 20 kombaini, un mēs galvenokārt nodarbojamies ar lopkopību un zemkopību. Mūsu klienti, kuru skaits ir ap 500, ir lopkopības un zemkopības uzņēmumi, vietējās pašvaldības, apūdeņošanas departamenti. Mēs piedāvājam diezgan plašu pakalpojumu spektru un vienmēr cenšamies izmantot pašas jaunākās tehnoloģijas. Un jā, mēs cenšamies pastāvīgi nodrošināt vislabāk iespējamo servisu visiem mūsu klientiem. Pats lielākais izaicinājums šajā reģionā un mūsu darbā ir inovatīva pieeja. Atrasties pareizajā vietā un laikā, investēt īstajā brīdī tā, lai mēs varētu darīt savu darbu izcili. Loģistika ir pati svarīgākā lieta mūsu biznesā. Mašīnām un to vadītājiem ir saulaicīgi jānokļūst pareizajā vietā, lai viņi varētu izdarīt savu darbu. Mūsu komandā ir gan jauni, gan vecāki cilvēki, un mēs cenšamies katram no viņiem radīt labu darba vidi. Jaunie ir tikpat svarīgi kā vecākie darbinieki. Tehnika mani iedvesmo, tāpat kā mūsu klientus. Mūsu klienti ir daļa no mūsu dzīves. Mēs redzam, kā viņi auga, attīstās, un palīdzēt viņiem man ir liels gandarījums. Mums ir 5 bērni. Vecākais dēls jau strādā uzņēmumā. Būtībā mēs esam aizņemti 24 stundas dienā. Katram ir jāizdara savs darbs, tāpēc es domāju, ka citādi mūsu ģimenei neveiktos tik labi. Darbs ir pašsaprotama lieta. Mums ir garas darba dienas, sākot no 6 rītā līdz vakaram. Un dažkārt līdz pat vēlam vakaram. Laba diena nozīmē, ka viss norit gludi un ir daudz ko darīt. Vislabākās dienas ir tad, kad ir daudz darba, un galu galā tu saproti, ka viss ir noritējis pēc plāna. Jā, un tā mēs ejam uz priekšu.